Pats galvenais, ka mēs piedalāmies šajā turnīrā un finālā. Pats galvenais, ka mēs esam visi kopā un visi mēģinam sist golus, dot piespēles un vēl spēlēt. Mēs nospēlējām ļoti labi, es dabūju balvu labākā spēlētāja un mēs vinējām komandu Čegumu. Es gribēju, protams, uzvarēt, bet otrā vietā arī ir laba. Es jau biju sapratus, ka mēs varbūt zaudēsim, bet bija jācīnās. Man šodien ļoti gribējās uzvarēt. Un es apmeklēju treniņus, lai uzvarētu mājās, kārtīgi trenējies pati ar bumbu, kā arī fiziski gatavojos. Un pirms spēles obligāti ir morāli jāsagatavojas, nav jāstreso, un es ticēju savā komandā, ka mēs viņēsim.